Cilvēka miesas un dvēseles spēki vairojas, kļūst pilnīgāki un nostiprinās tad, ja tos pielieto vingrina. Bieži vingrinot roku rakstīšanā, šūšanā, adīšanā, tu iemanīsies labi rakstīt, šūt, adīt. Ja bieži kaut ko sacerēsi, arī tas tev sāks padoties viegli un labi. Biežāk vingrinies labos darbos, kā arī kaislība un kārdinājuma pārvarēšanā, tad ar laiku tikumu darbi tev veiksies viegli un patīkami, tāpat arī kaislības tu viegli uzvarēsi ar visu esošās un darbīgās Dieva svētības palīdzību. Taču tikko tu pārstāsi rakstīt, šūt, adīt, vai arī to darīsi reti, tā tev šie darbi vairs nepadosies, veiksies slikti. Pārstāsi atcerēt vai arī saceri reti, dzīvo tikai ar dzīves materiālajām rūpēm un lūdzu, jau pāris vārdus būs grūti sakarīgi kopā sasaistīt. It īpaši, ja gribēsi runāt par kaut ko garīgu, uzdoties sacerējums tev būs kā eģiptiešu verga darbs. Pārstāji lūgties vai dari to reti, un lūgšana tev kļūst netīkama un smaga, it kā tai būtu piesieta 5 pudu svara bumba. Pārstāji cīnīties ar kaislībām vai dari to retumis un vāji, tad tev šī cīņa būs ļoti grūta, un kaislības bieži tev uzvarēs, tev nebūs no tām miera, tas saindēs tavu dzīvi, ja neiemācīsies tik galā ar šiem visļaunākiem iekšējiem pašmāju ienaidniekiem, kur vienmēr tup tavā sirdī. Tā raugi, it visam ir nepieciešams darbs, darbība. Dzīve bez darbības nav viss dzīve, bet gan kaut kas kroplīgs, tas ir tikai rēks no dzīves. Tādēļ ikviena cilvēka pienākums ir pastāvīgi un neatlaidīgi cīnīties ar miesas kūtrumu. Dievs sargi ik kristieti no iecietības pret šo netikumu. Jo tie, kas Kristum pieder, ir savu kūtro, ļauno, grēku mīlošo miesu krustā situši līdz ar kaislībām un iekārošanām. Jo ikvienam, kam ir, tiks dots un tam būs pārpilnība, bet no tā, kam nav, atņems arī to, kas tam ir. Svētais Kronštatas Jānis, grāmatā Mana dzīve Kristū.